Es tepat netālu esmu dzimis pats, un es vienmēr, kad biju mazs, es zināju, ka te tā Tiguļa iela ir un Tiguļa kalns, un tas jau man likās tā ļoti interesanti, ka vesels kalns ir uzvārdā nosaukts. Un te man opīts jau stāstīja, ka te bija viņa vectēva mājas patiesībā. Precīzi es to vietu nezinu, kur tās mājas bija, bet katrā ziņā pēc tām Tiguļa mājām tas kalns arī ieguva nosaukumu. Bija nopirts to instrumentu, to hengu, ko es šeit tad spēlēju. Un es viņu te iemēģināju pirmo reizi. Te vidu apsēdos un sāku spēlēt. Un tad jau man bija pilnīgi skaidrs, ka te jārīko tāds koncerts ar draugiem. Un tad pirmajā gadā, tas bija 2011. Tad arī bija tāda mana sadarbība ar islandiešu mūziķiem. Mēs kopā izdevām vien albumu. Un tad arī pirmajā gadā es viņus arī uzrunāju, lai viņu šeien atbraucu. Nu, tā tas sākās. Es, teiksim, ikdienā ļoti bieži šeit nenāku. Un es arī varbūt gribu saglabāt tādu pirmatnēju sajūtu priekš sevis. Un man patiesībā visīpašākā sajūta ir tādī Tiguļkalna koncertā vakarā, kad es atbraucu pie kalna piebraucu un mēs ar mūziķiem nākam te augšā, un kad es redzu, ka tie cilvēki ir sanākuši un ka viņi tā plūstu šeieni no visām pusēm, te jau var uznākt no visām pusēm augšā, un tagad es redzu, ka viņi plūst, un tad, kad mēs uznākam te augšā, un kad visi ir sasēdušies, un kad sākās tas koncerts, un tas arī tāds ļoti īpašs brīdis ir, jā. Dziesma, ar kur arī mēs iesākām pirmo Tiguļkalna pasākumu, un par cik simboliski šis ir 4. Gads, tad arī dziesma 4 vēji arī savā ziņā ir diezgan simboliska. Nav saliktie krēsli, nav iekšā laidēji, nav alus stendi, nav bērniem cukuru vates, nav tās daudz tās ārpasaules lietas, kas novērš mūsu uzmanību no tā, kas skan. Thank you.
es atceros dziesmu četri vēji no televīzijas seriāla, ko es skatījos vēl jaunākos gados. Tas bija kaut kāds noslēpums. Tur ir un arī tie mazie skandarmīgi, ko mēs šovakar spēlējām burtiski pēc pāris dienām. Mēs ar viņiem iepazīstināti. Kaut kas tur ir. Jā, var teikt, varbūt tas ir līdzīgs pār tam brīžiem, varbūt tas asociācijas raisās. Bet Raimondam viņam ir kaut kāds tāds pavediens, ko es neņemšos nosaukt vārdā, bet ko var sajust, sasmaržot. Raimonds ar tiem vienkāršiem līdzekļiem, absolūti vienkārši, bet viņš kaut kā panāk, ka tu var klausīties un veldzēties. Tādām brīnišķīgākajām pieredzēm bija uzvedums Lecsaulīti tieši ar Raimonda Tigula mūziku, kur varēja izbaudīt, manuprāt, visdažādākās krāsu, mūzikas krāsu nianses un raksturus un noskaņojumus. Savukārt, kaut kas pavisam cits ir spēlē tieši duetā, kur ir tikai šis te hangs un tikai kokle, kas ir tāda ļoti sava instrumentāla nokrāsa. Un pavisam cita noskaņa brīžiem, es pat teiktu. Un viņi ir tādi, man ļoti patīk tas, ka varbūt man reizēm pat patīk provocēt un kaut ko mazliet tur asāku iespēlēt vai kaut kā tā. Tad viņš ir atkal tas, kurš ļoti, ļoti tā iztur tādu līdzenumu, tādu to mieru noti vairāk iedod. This will be my monument. This will be a beacon when I'm gone, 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 when I'm Tēvs patiesībā arī spēlēja saksofonu. Padomu laikā viņiem bija tāds ansambles, tad viņi braukāja ballītes, spēlēja un kāzes. Bet tad kad atguvām neatkarību, tad tēvs, cik mums mantojumā ir zeme, tad viņš uzsāka nodarboties ar lauksaimniecību. Bet tad notika tāda nelaime, viņš aizgāja bojā, un tad divus gadus vēl tā kā paturpinājām to iesākto. Bet tad jau faktiski bija skaidrs tas, ka man jau jāizvēlās, teiksim, ko es tad dzīvē īsti gribētu darīt. Otrs, kas tanī laikā, tas bija diezgan sarežģīti, jo tad jau nebija, tagad es skatos, zemniekiem ir sapirkt jaunu tehniku, jaunu traktoru. Bet toreiz tas jau viss tā bija viss tā vecā padomu laika tehnika, un tad ja viņi lūza, un tad bija jāremontē, un tas nebija tik tā vienkārši nodarboties ar lauksniecību. Tur vajadzēja mācēt gan sametināt tur kaut kādas traktoru detaļas, un tas bija sarežģīts process. Mēs vedām pienu pārdot uz pilsētu. Tad tur bija sarunā cilvēki no rītiem, kas tur tad vienkārši nopirka tur kāds pa litram, kāds 3 litrus, un tāds tas stāsts bija. Un tā, kad tēvs nebija, tad es arī 2 gadus braukāju, un tad tāds bija tāds piena maršruts. No rīta tad izslauc govs un brauc ar kannām.
Nu, mēs varam aiziet, tur viens tāds foršs skats ir, uz to lauku tieši redzēt. Nu, ar šito es arī braucu. Tas bija sienšķūns, tagad mēs tur malku turam, tad to mēs saceros te kāpelē ar tiem dēļiem. Palika ķieģeļa, tēvs bija sapirts vēl, ka domāja kūti celt, bet nu tā viņa arī palika, jā. Šitas ir man tāds izgudrojums, nu, tas ir pret mešcūkām. Jo viņas vienkārši te saroka, un tad es izdomāju savus vecos baltos krekls, izmantoju un uzkarinu, un tad viņas tagā, nu, nenāk. Un jāsasmaržo ar, nu, teiksim, ar to, kā viņas savus trīskārtīgais, tas, ko kādreiz veču dzēra. Un to viņas pa gabalu baidās no šitā visu. Nu, tie mūsu lauki te bija kādreiz kartupeļi sastādīti, un tagad pēdējos gadus es vienam zemniekam esmu izīrējis visu to lauku. Vajadzēja paņemt izkapti. Nu, tad, lai... Tā sajūta tieši, ka es gribu, teiksim, padarboties ar krāsām, atnāc vienā laikā ar to instrumentu patiesībā. Un iespējams, ka tas instruments man izraisīja to vēlmi kaut kā realizēties arī ar krāsām. Tas ir instruments tieši tādai meditācijai. Nav tā, ka es katru vakaru sēžu un meditēju ar instrumentu, bet ir brīži, kad tiešām... kad es paņem rokās un paspēlēju, jā. Man tiešām tā skaņa ļoti nomierina, un ne tikai mani. Kā starp citu teica tas meistars, nezinot, kur es īsti dzīvoju, viņš teica, ka arī meža zvēri uz to skaņu atsaucās, tāpēc varbūt no brīnums, ka tās meža cūkas un netiek tik daudz pēdējos gadus. Šodien ir savairojušies visādi meditācija pulciņi un nometnes, un kā saka, cilvēks atdodās rokās un iedomājās, ka viņu nemaz nav. Es neesmu liels atbalstītājs šim virzienam. Es kaut kā sevi tādī visā neredzu. Es domāju, ka cilvēki drusciņi gaida visu laiku, ka tur instruments atrisinās to jautājumu, to samilzušo, kas viņam ir iekšā. Vai tad tur paies zem ozola, pasēdēs un kaut kas būs atrisināts tā, jo tas īsti nestrādā. Protams, ka tas instruments, tā skaņa, tas varētu būt kā tāds impulss, bet ja runā tiešām par to meditācijas procesu, tad tas jau katra cilvēks darbs ir tiešām tā pats pašam ar sevi. Un es teiksim, cenšos vienmēr ja tā var teikt, tad tiešām strādāt pats ar sevi. Jā. Thank you.
tās, tās ainavas, ne vienmēr jau mūzikā ir harmonija un melodija, tas jau saplūst bieži vien vienā veselumā. Bet ir, ir tādi brīži, ko es priekš sevis tā kā nodefinēju, ka, kad satiekās tas horizonts ar vertikāli. Un tas garīgais, ja var teikt, ar to materiālo pasauli. Es pat esmu tā kā vienu skaņdarbu nosaucis horizonts vertikāli, jā, kur man vienkārši bija tik interesanti tā harmonija izveidojās. Un es noliku šito Nu, kaut kā es vienkārši sēdēju pie, pie klavieriem un, un, un bija tur tāda, tāda, tāds, tā harmoniska attīstība izveidojās tāda tik interesanti, ka es viņu nosaucu. Un tur it kā ir tikai melodijā faktiski viena nots un, un, un tikai harmonija mainās un nu, tad būtu mums jāpēj tagad tā akordu secība, kāda tur ir. Bet sanāk tā, ka tur, tur pazūtas tonikas dominants, subdominants vispār princips un tur ir tā harmonija tā kā tādu apli veido. Viņas laika atgriežās tā kā atpakaļ un, vairs, un patiesībā vairs nevar pateikt, kur tad ir tā, tā tonika. Un tas man tā, un to es šito skaņdarbu tieši nosaucu horizonts vertikāli. Jo man likās tā interesanti, kad, kad melodijā patiešām tikai viena noc ir. Un viņš tā, tas skaņdarbs tur būtu. Dažreiz sajūtu, ja es tik atklāt stāstīšu par, par to, kā es kaut ko daru, ka es varu var pazaudēt to visu. Man ir godīgi patieši tāda sajūta dažreiz, jā. Un ir, ir lietas, par kurām es absolūti negribu dalīties ne ar vienu, jā. Bet man ir arī bijuši gadījumi, Es sarakstu, teiksim, skaņdarbu, es ar lielāko prieku viņu atskaņoju saviem tuviem cilvēkiem, kā saka, lai novērtē, kas tas ir, jā. Tanī rakstīšanas procesā jau tu jau esi tikai te viens pats, un, un skaidrs, ka tas ir tāds, tik, tik, tas varbūt ir intīmākais, kas vispār ar tevi tanī dzīvē notiek, droši vien, jā. Tev ir svarīgi, lai Tai būtu arī plaša rezonanse. Mēs zinām, ka tajiem vairākiem tajiem skaņdarbiem ir ļoti plaša rezonanse. Es esmu lasījis daudz viedokļus, protams, par to, kā tur cilvēki saka, un tas ir un tad ir tā atbilde ir jā un nē. Protams, ir es absolūti var apgalvot, ka, teiksim, tādu emocionālo lādiņu, kādu es iegūtu, teiksim, dziesmu svētku, es strādēju spēlējot dodieviņu. Es nekad nebiju ar kaut ko tādu saskāries, ka tu esi meža parka, es strādēju, sēdi paša augšā pie klavierēm un lejā redzi, ka Mārs Sirmais paceļ rokas un ka viss šis tūkstoši dziedātāji koris sāk dziedāt to skaņdarbu, protams, ka tās sajūtas ir vienkārši neaprakstāmas. Un tanī brīdī es noteikti nevaru pateikt, ka es rakstu tikai sevi. Ja? Nu, protams, ka tas tā dziesma izskan, es zinu, ka man daudz cilvēki ir pēc tam rakstījuši un teikuši, ka viņi to tik personīgi izjūtu un izlaižu to skaņdarbu caur sevi. Ka es esmu tiešām ļoti gandarīts, un es varu teikt, arī daļ tā brīža ir vērts tikai dzīvot, jā. Birzīmā bieži augā, liepienā iemauktīvi,
un Andris Kontrauts no Liepājas jūs priekšā. Nevienmēr sakot par tiem kokiem īsumā, tad ideja sekojoša, kas ir attiecās uz kokiem, tās ritmiskās figūras, tur ir jābūt tādai vizuļojošai jūrai. Kā to panākt, jāskatās. Nu, kas ir galvenais, kad klarnetēm tā, jūs esat vienīgā 16. Struktūra visu orķestri. Baigi labi to dabūt. Nē, kā ir, tā ir. Ja mēs vēl to soliņu paņemsim, kā saka, atrisināsim ar to fagotu. Un tā kulminācija ir baigi labā tā trešajā, kad aiziet, kad tu tagad pacēli augšā, viņš ritīgi tādu jaudu iedevu. Viņš priekš manis ir viens no tādiem izcilākajiem latviešu komponistiem, tieši tādiem atmosfēras meistariem. Cilvēkiem, kas spēj sajust un radīt kaut kādu fantastisku brīnumainu atmosfēru savā muzikā. Kas ir balstīta, protams, uz kaut kādu minimālismu pamatiem, uz monotonitāti, uz nepārtrauktiem atkārtojumiem, kur nepārtraukt kaut kas, pat visam nedaudz, pat varbūt pat nemanāmi, kaut kur notiek šī attīstība, šī te mazā stīdziņa, kas ir kā velk uz priekšu un veido kaut kādu lielu arhitektonisku būvu viņa skaņdarbā. Bet principā tas ir ļoti neuzkrītoši, kad mēs bijām ar kuri kamēr Krievijā. Tas bija tieši Nižņi Novgorodā, kas, protams, ir drusku savādāk Krievija, nekā mēs, teiksim, iedomājamies Maskavu un Pēterburgu. Mēs nodziedām pirmo reizi viņam mēnesi gaismu, skaņdarbu, ko viņš rakstīja speciāli mūsu mēnesis projektam savā laikā ar kamēru, kur viņš spēlē hengu un kur ir četras mētenes, kas dzied katru no savu punktu tādā drusku Bjorka stilā, ar tādu drusku tādu nepieradinātu balsi, un kuras, patiesībā, vienā brīdī pārvērš tikai kā orķestris, kā stīga orķestris. Un jūs ziniet, kas bija fenomenālākais, ko mēs izbaudījām, un kas varbūt vispilgtāk norakstīja viņu mūziku, kad šī zālē atradās ekstrasensi. Cilvēki, kas dziedē ar savām enerģijas spējām. Un notika tas lielais brīnums, ka šie cilvēki pamazām sāk celties kājās zālē, un viņi šādi stāvēja. Viņi it kā savās plaukstās ņēma to enerģiju, kas nāk no Raimonda un Tigula mūzikas. Un tas, manuprāt, ir tas, tāds simbolisks apliecinājums, kas ir Raimonds Tiguls ar savu mūziku priekš cilvēku. Es domāju, ka viņā ir gan šī tā smeldzīgā un tāda ļoti dvēseliskā sāpīgā stīga, bet tajā pašā laikā šī sāpe ir tā, kas nevis tevi sāpina, bet kas tevi dziedē.
Tas pirmais impulss noteikti bija tas Brian Eno, jo es atceros mammas brālēns 80. Gados mākslas zinātnieks Jānis Borgs braukāja pa izstādēm un tad no Amerikas atveda tur kaut kāds Brian Eno ieraksts. Un es atceros, mēs pie viņa Meža parkā sēdējām un skatījāmies tos videoklipus, tās pirmās videokasetes parādījās. Es atceros, ka tad bija vienā gadījumā tas televīzors jāsagriež uz sānu, lai to video varētu, kā saka, novērtēt. Nu, tā bija paredzēts, ka jāsagriež televizors uz sānu, jo tā bija uzfilmēts. Un kaut kā man tā sajūta tā ļoti patika. Un tad es arī tie pirmie skaņdarbi bija ar tādu, ja tā var teikt, ar tādu elektronisku piesitienu. Jā. Bet tagad gadiem ejot, es kaut kā no tā pamazām es atteicies. Man gan godīgi jāsaka, ka arī ja es rakstu orķestrim vai korim, tad man bieži vien tāds elektronisks skaņu celiņš kaut kur vijās cauri. Es noies, man patīk uz lietām, ka es saku, paskatīties no kosmosa, un tur jau tu neredzi ne atsevišķi ne latviešus, ne īrus, ne islandiešus, neko tādu. Ja tu redzi vien to zilo, cik dzirdēts no nostāstiem, to zemeslodi ja, no kosmosa. Un no tās perspektīvas arī tad, principā, to mākslas darbu kaut kā būtu jārada, bet tai pašā laikā, tās tavas saknes, nu kā cilvēkam, kur tu esi piedzimis, es domāju, ka tas ir ļoti būtisks, tā ir, kā es tā nodefinēju, ka nu tā, ja skatās uz to zemeslodi kā uz tādu mozaīku lielu, tad katrai tautai jau ir tāda īpaša krāsa. Un arī arī mums kā tautai piemīta tā krāsa un es esmu tikai priecīgs, es varu iekrāsot arī to mūziku tanī tonī, ja tā var teikt. Jo to ja neviens cits tā kā neizdarīs, tad nu es nerunāju par latviešu komponistiem, bet par nu skatoties no kosmosa. Ar nakts tauriņiem ieskrien mīlestība lokā. Nocies uguni, citādi nebūs miera. Ar nakts tauriņiem ieskrien. Tā ir vēl tikai nojausma. Pati mīlestība ir neaizsniedzama tālu Lielupas dzelmē. Šonakt guļ zivis. Otrā krastā viļņi skrien uz otru pusi. Tālu mēs esam viens no otru. Kā bērza dienvidu un ziemeļu zari. Kādam vējam jānāk, lai mūs sanest kopā. Mēs esam kā pretējā šķūņa durvis, un šķūnī staigā caurvējš. Neaizsniedzama guļa mīlestība zem tava nama. Lai to aizsniegtu, jānoārda viss nams. Vai tu ļausi noārdīt tavu namu, vai tu noārdīsi to pati? It kā vienkārši likās. Ar nakts tauriņiem ieskrien mīlestību lokā. It kā vienkārši tieši un tuvu. It kā mēs būtu putni un dziedātu galotnē. Bet mīlestība ir saknēs un tur, kur dziļi guļ sīvis. Kā no jausmas skrien ziedlapiņa. Man bija viens tāds skaņdarbs vokāls, kur bija tikai balss, nu tā kā akapēle, tāda mūzika. Es tā kā
iespējams nejauši vai nezinu kā, vienkārši saliku kopā un es kaut kā pēkšņi jūtu, ka tur kaut kas tā kā notiek. Nu, ka tas tā, jo cilvēki jau bija noteikti klausījušies tās Imanta ierunātās epifānijas un kopā ar to mūziku es jūtu, ka tas tāds tā pildotā dimensija klāt un tā es pamazām tā kā attīstīju to visu un aizbraucu pie Imanta ciemos un tā mēs tur vairāku gadu garumā satikāmies un es rādīju, kas man tur ir sanācis un tad mums jau tās tikšanās bija tādas svarīgas, tā kā es aizgāju pie Imanta, tad Ausma mūs vienmēr sagaidīja un cepu pīrādziņas. Man tas jau arī bija vesels, kā saka, process. Tur jau bieži vien mēs pat pie darba nepieķērāmies, tikai izrunājāmies. Tā kā, nu, pa dzīvi. Nu jā, un tad rezultātā tas darbs tika pabeigts un Imants arī atnāca uz, nu tā mēs kopā tā kā nosvinējām arī to darbu iznākšanu. Ko viņš tev teica? Nē, nu Imants, es nevaru izteikt, ko viņš man teica. Nē, viņš bija ar darbu ļoti priecīgs un apmierināts, jā. Es zinu, ka viņš to ierakstu dāvināja saviem draugiem, un viņam ļoti patika tas rezultāts. Rezultāts ļoti patika, jā. Letsaulītes uzvedums. Deju uzvedums Meža parka estrādē pagājušo vasaru arī bija tāds, kā saka, izaicinājums. Un tad tā iecer bija, ka tas ir ne tikai deju liela uzvedums, bet nu, ka tur arī tiek iesaistīti kori un tur ir dziesmas. Un tad mums tāda jauka sadarbība arī ar Asu Bugavičuti jauno dramaturgi izveidojās. Es jau tā labu laiku jau domāju, ka tai fināla dziesmai nu, kaut kam tur jābūt ir tādam īpašam. Un tad mums ar Asu izveidojas tāda Letsaulīte dziesma. Kā brīdī mans arī labs draugs Arnis Krauze. Es saku, viņam ir ideja, ka vajag mums vajag satikties ar Vairu Vīķu Freibergu, lai viņa mēs varētu ierakstīt viņas, teiksim, jau mūža garumā vāktās saules dainas. Un ka mēs varētu kopīgi izveidot ar tādu ierakstu, varbūt tas būtu kā tāds turpinājums jau pieminētajām Imanta Ziedoņa epifānijām, nu, protams, cits konteksts. Cik var teikt pie saules dainām, cik esat gadus strādājums pētījums? Mēs sākām ierakstīt ar veco mašīnu 66. Gadā, ar to klabošo to, kā viņi caurumsitēja to. Nu jā, nu tas tāds mūža darbs, tomēr, lai būtu tas ar šito, tas tomēr tas sākums, tad tur tie balsi, un galvenais, ka tā pirmā ideja bija pa mitoloģisko sauli. Es te tagad jau strādāju, viņa jau kādas vairāk kā 5 gadus. Un, ka tas varētu būt tāds, tas fons, tam
lasījumā. Man liekas, ka tad varētu labi tā ķīmija veidoties no tā visa. Aiziet saule vakarā, meža galas pušķodam, tā pušķoja māte meitu, tautiņās vadīdam. Silta saule rokas sala, ledus cimda rociņā. Mīksta gulta, sānu spied, nelaulāts arājiņš. Silta saule man zinot, labs mūžiņš dzīvojot. Ejma govu laidarā, deviņām slauktuvēm. Man vispār tā jūsu dziesma tā. Leta savu līdz šausīgi patīk. Ā, jā, tā. Redz arī saule. Jā, tā man šausīgi patīk. Tā ir, nu, tāda. Rakstot kādu skaņdarbu, es jūtu, ka es to mūziku esmu pasmēlis no kaut kādiem saviem tiem iespaidiem, kas man tā kā pagātnē bijuši, jo tev tas ceļš bijis interesantāks un tā pagātne acīm redzot krāsaināka. Tur jau neiet runa tikai par priekiem, bet arī nu, viss kopums tas. Un tāds tas avots arī tam ūdenim arī tā garša, ja tā var teikt. Un tāda tā dziesma sanāk. Un ja runā par simfoniju, tad to gan es varu teikt, ka man ir tāda iecere un patiesībā jau pavisam skaidrs tās apris ir un es to noteikti rakstu, jā. Tava pirmā simfonija vēl top, bet tev ir arī vērienīgi darbi teātrī. Kas viss tas aizraujošākais ir tas darba process, ir jājūt tā atmosfēra. Es domāju, tā arī ir tāda saprašanās ar režisoru, ko viņš grib dzirdēt. Un tad jāmēģina uzburt tā kopā. Arī scenogrāfija bieži vien nospēlē ļoti lielu lomu. Mēs ar viņu esam savulaik uztaisījuši vairākas izrādes. Tieši ja tas, ko es uzreiz tā varu atcerēties, ir Ludviga projekts, kur bija daudz dziesmu un viss instrumentālā mūzika. Tad bija Killera dienas grāmata un arī Caligulā viņš aranžēja Paula radīto mūziku. Man viņš jau tā kā draugs un man ļoti patika ar viņu sadarboties. Man fascinē tā viņa pārņemtība ar jaunākajām tehnoloģijām, jo viņš par katru verķi, ko viņš vismodernāko iegādājas, atrod kaut kādus instrumentus, kas tikko ir izgudroti, viņam momentā to vajag. Un viņš seko līdzi tiešām visai šai tehnoloģiju attīstībai. Un es pat biju klāt, ka viņš ar Zigmāru Liepiņu strīdējās, kuram ir modernāki tie aparāti. Un tad izrādies, ka Raimunds ir tomēr jau soli priekšā. Ar Janu Van den Bossu viņš sadarbojās ļoti veiksmīgi. Jans arī pilnīgi iemīlējās tajā visā, ko viņš dara. Tas cilvēks, kurš ir fanātiski pārņemts ar mūziku, un kurš neapšaubāmi ir izkarojis savu vietu dažādu žanru mūzikā, ļoti universāls un ļaudīgs komponists. Kā Raimunds uzrakstīja to lupēlu? Nu, vienā Alpes vilcienā. Nu, jā, hīts pēc hīta, tieši tā.
salasījās pasaciņas un viss kārtībā. Noslēpumains teiksmēs, viss būs skaisti. Jā, būs skaisti. Noslēgsies skaisti ar sakrālo doddieviņu. Tiešām. Jā. Kaut kā viss pats no sevis notika, vai ne? Pats no sevis, jā. Viss saslēdzās, kad Ikšķile un Ikšķiles lielā dzimšanas diena. Un mums ar Raimondu jau nav nekas, man liekas, vienam otram jāstāst. Saprotamies bez vārdiem. Nu jā. Man valoda viņam mūzika. Viss. Un vienkārši viens otru saprotu. Viss. Kas par dieviņu? Varbūt tieši šodien atrodos mēles mūza. Karām pa ceļu brauca kāds mulubelietis. Dievs palīdz. Diepies pat palīdz. Es saku, Dievs palīdz. Jopā, jopā, et es apalīdz. Ar paku pudēties tikpat tā. Viņu pārņem ideja, un šad tad ir tā, ka, ja telefoniski sazvanoties, es viņam pasaku kaut ko, un kas bieži nav raksturīgi mūsdienās, kur nav nekādas sarunas ne par naudu, ne par mantu, ne par ko, viņš viņu pārņem sajūsma par ideju kaut kādu, un kas viņam patīk, un viņš vienkārši uzreiz jūsmo par to. Un tur tas rezultāts ir tāds, ka to var dzirdēt tajā mūzikā, ka tajā brīdī, ka viņš strādā ar mūziku, viņš raksta mūziku, viņš spēlē, tad viņš kalpo tikai šim vienīgajam mērķim, šim vienīgajam dievam, respektīvi viņš kalpo mūzikai. Tā ir ļoti skaista, romantiska mūzika. Ļoti patiesībā viegli dziedama, bet sarežģīta. Ir jābūt ļoti precīzam, bet tanī pat laikā ir jābūt ļoti ļoti skaidrai ziņai, ko tu gribi pateikt, ja? Jo mums šī gadījumā ir brīnišķīgs Mīles duets uzrakstīts. Sākums ir mīkliņu minēšana, un tas viss ir tāds viens kalambūrs, bet man jāsaka, ka man ļoti, ļoti patīk. Viņš vispār pēc dabas ir diezgan noslēgts, vienpatis, saurupis, tāds, nu, cilvēks, kuram, manuprāt, ir diezgan grūti vispār atrasties cilvēkos un veidot daudz kaut kādas tur draudzības vai attiecības, bet aiz viņa tās klusās ārienes slēpjas šie dziļumi, un tos mēs mūzikā pilnībā dzirdam. Daudziem šīs vasaras notikumiem ir vēl kāds ļoti īpašs brīdis. Tās ir tavas kāzas. Nu jā, nu tur ir... Nu redziet, ja mēs varam vilkt tādas paralēles ar mūziku, nu kad tā dziesma atnāk, tad viņa atnāk. Jā,
dažreiz var, kā saka, nu to jau jebkurš mākslinieks var pateikt, ka dažreiz tu tur arī darboties nedēļā, mēnešiem ap kā darbu, ja, un tad pēkšņi tā dziesma atnāk burtiski uzreiz, ja. Nu tad to arī pa tām kāzām tā var tā kā pateikt, ja. Celia has not